Vismaz tad ieviešam nelielu skaidrību, kāds tad ir skats uz nākamā gada budžetu, kāds tad īsti būs finansējums aizsardzības nozarei? Jā, tieši tā, kā jūs jau minējāt, nākamā gada budžets ir drošības un ilgtspējas budžets, un iekšējā un ārējā drošībai tiek veltīta liela uzmanība gan politisko prioritāžu ziņā, gan arī finansējuma ziņā. Un ja mēs runājam par konkrēto arī gadu, nākamgadu, respektīvi 24. Gadu, tad atbilstoši valsts aizsardzības finansēšanas likumam, tie 2,4% no IKP, respektīvi mēs runājam par 1,128,382,620 €. Tā kā ļoti konkrēti, ļoti precīzi, un ir jābūt arī precīziem, jo tā ir, tas ir nozīmīgs finansējums, un skaidrs, ka arī ļoti atbildīgi šis finansējums ir jāizlieto. Tieši par atbildību gribēju pajautāt, jo kur daudz naudas, tur ir daudz dažādi riski gan izšķērdēšanai, gan korupcijai. Atceramies šī gada pavasarī piemēra ar pārtikas iepirkumu. Cik varam būt droši, kas ir darīts, lai šādas lietas neatkārtotos un nebūtu pēc tam pašiem jākaunās? Tieši tā. Ar lielu finansiem nāk liela atbildība un ir īpaši drošības jautājumos. Un tāpēc arī es kā ministrs nākot ministrijas vadībā arī viens no pirmajiem uzdevumiem prioritātēm bija izvērtēt un arī sakārtot, turpināt sakārtot sistēmu, lai tiešām mēs izvairītos no kādām nejaušībām vai arī kādiem teiksim, šādiem te notikumiem, kā mēs esam redzējuši pagātnē. Un respektīvi tieši tāpēc arī ir, šobrīd mēs esam procesā, ka mēs izveidojam papildus vēl struktūru vienību ministrijas ietvaros, kas uzraudzīs iepirkumu sistēmu. Skaidrs, ka šeit ir svarīga arī iepirkumu speciālistu apmācības, visas sistēmas digitalizācija. Tā kā noteikti ir tie virkni pasākumi, kas ir jāveic, lai arī mēs tiešām būtu vēl atbildīgāk, vēl caurskatāmāk un katrs šis eiro tikti izmantots, izlietots atbilstoši tam, kam tas ir domāts. Vai pareizi saprotu, ka struktūra vienība uzraudzīs iepriekšējos uzraugus, vai šādā ķēdē tomēr nav liels risks, ka nu, šī kontrole mazinās, šī kontrole kaut kur pazūd, jo nu, tas varētu tā būt, vai ne? Jo pārāk daudz kontrolieru arī varbūt nav tas piekrītu, labākais vērts. Piekrītu, ka, protams, šeit nedrīkst pārspīlēt arī ar birokrātiju, bet tajā pašā laikā skaidrs, kas ir 4 vai 6 acu princips, tas ir ļoti nozīmīgi, lai tiešām gan tajā sākotnējā fāzē šajā gadījumā pirms iepirkuma arī specifikācijas kontekstā, gan arī tajā brīdī, kad iepirkums ir noslēgts un vēl pirms līguma parakstīšanas, ka tiešām šīs papildus acis, papildus uzraudzīšana šeit ir ieintegrēta, lai arī pilnīgi būtu skaidrība un pārliecība, ka viss ir tiešām droši šajā ziņā. Bet gribētos domāt, ka nu, tādas negācijas vai līdzekļu izšķērdēšana nav vēlējies neviens aizsardzības ministrs un vispār neviens ministrs, un tā gribētos domāt. Bet kādā veidā mēs varam būt pārliecināti, ka nu, tas strādās pēc jūsu izvirzītā principa? Vai esat atklājis to vājo punktu, kas varbūt to līdz šim ir pieļāvis? Varbūt tā ir tā atslēga? Ne, kā es jau minēju, tad es domāju, ka šeit ir jautājums par sistēmas sakārtošanu. Sakārtošana noteikti, ka tas ir ikdienas darbs ilgtermiņā, par ko ir jādomā un jāskatās, un skatra, teiksim, kaut kādu, teiksim, izaicinājumu ir arī jāreģē. Tā kā tas ir arī darba process, bet toreiz, kā es jau teicu, gan apmācības ziņā, gan sistēmas digitalizēšanas ziņā, gan vienlaikus arī papildus, teiksim, šīs te acis, kas tiešām novērš arī to, ka jebkāda šāda nepamatot izlietošana ir notikusi vai nevarētu notikt, un skaidrs, ka tas ir arī nepieciešams. Tā kā šeit sistēma jāturpina kārtot, bija jau labas iestrādes arī šajā gadījumā arī mans priekštecis laikā, bija izveidota speciāla darba grupa. Nu, šī darba grupa šobrīd ir, teiksim, tā stiprināta, tā ir struktūra vienība, tiks veidot tiešām iepirkumu plānošanas un uzraudzības nodaļa, un respektīvi tā arī tad, teiksim, beitīs iesaistīsies izvērtēšanā, lai tiešām mēs izvairītos no šādiem gadījumiem nākotnē. Kas būs tās galvenās tēriņa pozīcijas, kādu lielu iepirkumu vai projektu ir plānot nākamā gada budžeta aizsardzības nozarē? Jā, ja mēs runājam par tēriņiem, tad, teiksim, no šiem 100%, kas mums ir piešķirt no šī finansējuma, tad respektīvi lielākā daļa aiziet, protams, ka bruņotajiem spēkiem. Un ja mēs skatāmies arī pēc NATO standartiem, tad labā praksa ir tāda, ka 20% vismaz aiziet spēju iepirkumiem, un savukārt ne vairāk kā 50% aiziet personāla izdevumiem. Un ja mēs skatāmies nākošā gada budžetu, tad mēs redzam virs 25%, un nākamo gada budžets ir jau tuvojamies 30% spējās, un savukārt mums ir ap
nākamā gada 38, bet tas arī mazinās procentu personāla izmaksām. Tā kā principā tieši tā spējas ir jātīst, personāls ir ļoti svarīgs, mūsu karavīrs ir ļoti svarīgs, protams, cilvēks ir lielā mērā mūsu aizsardzības valsts aizstāvības centrā, bet vienlaiks, protams, kad ir jādomā, lai mums arī būtu šīs te spējas, un tāpēc ir jau lielie iepirkumi. Mēs šogad finalizēsim pretgaisa aizsardzības, vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas iepirkumu, un, protams, kad šeit mēs runājam par vairākiem desmitspējām. Un, piemēram, ar munīciju ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Jā, mēs skatāmies uz Haimārsiem, NSM-iem, uz ARST, bet skaidrs, ka arī priekš tā viss ir nepieciešama munīcija. Tā kā tas ir spēju stiprināšanas jautājumos dažādos, teiksim tā, dažādās jomās ir tiešām šīs spējas arī jāstiprina. Kas iet kopā ar militāro tehniku dažādiem. Jā, tieši tā arī loģistika un transports ir ļoti svarīgi. Ar valsts prezidentu jūs nesen pārrunājāt austrumu robežu stiprināšanu, tai skaitā tos tā sauktos pretmobilitātes pasākumus. Varbūt paskaidrojiet tad skatītājiem bez žogu uz robežas, kādi vēl pretmobilitātes pasākumi tiek plānoti? Jā, tieši tā. Ļoti svarīgs ir jautājums, un mūsu ārējā robeža, austrumu robeža, mēs saprotam, ka šeit ir zināmi izaicinājumi, ka mums ir kaimiņos agresoru valsts un tās satelītu valsts, un mēs redzam, protams, ka šobrīd notiek hibrīda uzbrukuma faktiski arī pret Latviju ne tikai nelegālās migrācijas plūsuma, teiksim, instrumentalizācijas veidā un izmantošanas veidā. Respektīvi, protams, kad ir jāstiprina ārējā robeža, to mēs sākotnēji darām visu pirms šeit, protams, kad ir robežsardze un iekšlietu ministrija žoga veidošana, bet arī Nacionāla bruņotie spēki, arī ar manu pavēli, ir gatavi iesaistīties nākamgad, savukārt Latvijas-Krievijas žoga izbūvē. Tā kā tas vairāk attiecās tiešām uz pašu robežu, uz nelegālās migrācijas plūsmu, teiksim tā novēršanu, arī mūsu profesionālā dienas karavīra un zemesarga iet palīgā robežsardzēm policijai uz robežas, tā kā skaidrs, ka šeit ir šis robežas apsardzības viens, teiksim tā, jautājums, bet otrs ir, mums ir jādomā arī par to, kā mēs stiprinām tiešām šo militāro pretmobilitāti. Līdz ar to šobrīd mēs izstrādājam konkrētu plānu par to, kā īstermiņā, vidētermiņā, ilgtermiņā mēs nonākam pie konkrētiem pasākumiem, lai tiešām arī ārējā robeža vēl tiktu stiprināta arī no militārās perspektīvas, tātad pret mobilitāti, kādam pretiniekam, ka tā, principā, būtu efektīva aizsardzība jau ar pirmo centimetru. Vai tas nozīmē, ka šīs žogs un robežas žogs varētu tikt arī aprīkots ar kādiem īpašiem sensoriem vai cita veida tehnoloģijām? Noteikti. Mēs dzīvojam tā skaitā arī tehnoloģiju laikmetā. Protams, ka no vienas puses ir žogs un fiziskās barjeras arī nav maz svarīgas. Arī šīs, tā būtu klasiskās lietas, vienmēr ir nozīmīgas un svarīgas, bet pilnīgi skaidrs, ka arī sensoru uzraudzīšanas, monitorēšanas iekārtas, tās ir ļoti svarīgas, kā saka, acis arī uz robežas, lai mēs pēc iespējas vairāk redzētu, nosakt un spētu arī ātrāk rīkoties. Vēl arī mēs esam stāstījuši arī, protams, par Sēlijas poligonu izveidu un par to, kad tur varētu sākties mācības, vai tas varētu būt šis plānotais 2025. Gads, kad tas tik, piedošanu Sēlijas poligons, jā. Sēlijas poligons ir ļoti nozīmīgs infrastruktūras projekts. Es pat teiktu, šobrīd tas lielākais un nozīmīgākais. Sēlijas poligons būs lielākais poligons Baltijas valstīs, tā kā absolūti tas ir svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi no tā viedokļa, ka, protams, lai mēs varētu uzņemt, izdarīt savu mājasdarbu un varētu uzņemt arī mūsu sabiedroto spēks. Mēs esam Madridē panākuši, Madrides samitā NATO, esam panākuši to, ka šeit būs brigādes lieluma klātbūtne un, principā, arī ceļa karta, kas mums ir parakstīta taiskaitā ar kanādiešiem, nosaka to, ka uz 25. Gada beigām, uz 26. Gada sākuma poligonām pirmajā kārtā būtu jābūt pabeigtam. Un tas nav tikai priekš sabiedroto spēku uzņemšanas, ļoti svarīgi, mēs sargājam kopā, bet arī, lai mēs attīstītu valsts aizsardzības dienas, teiksim tā, iesaistīšanu, uzņemšanu un palielināšanu, un arī tur ir paredzēts, kad būs valsts aizsardzības dienas karavīri arī Sēlijas poligonu. Plāni grandiozi attiecībā uz Sēlijas poligonu. Predzēsim tad nākamā gada budžetā, cik liela sadaļa tieši šim mērķim atrāla bija runa pa 39, 40. Jā, mēs runājam principā par pirmo kārtu, kas respektīvi tieši tā ir 36 miljoni, bet noteikti, ka šeit mēs virzāmies, tas ir par infrastruktūru kopumā. Ja mēs nākamā gadā runājam par infrastruktūru, tad tas ir aptuveni gan uzturēšana, gan būvēšana, tas ir līdz 100 miljoniem.
Protams, ka pēdējos gados mēs laikam nekad neviens neesam tik daudz runājuši ne par kara apdraudējumu, ne par militāro tehniku, tehnoloģijām un dažādām citām, kā arī jūs pieminētais aizsardzības budžets nākamam gadam 2,4% no iekšzemes koprodukta tuvākam plānam. Tas jau arī ir uzbūvēts, kad mēs sasniegsim pat 3%, labi zinot, ka ir pat daudzas Eiropas Savienības valsts un NATO valsts, kas nav to sasniegušas. Ir skaidrs, ka šī militārā klātbūtne ap mums ir daudz iedzīvotāji tāpat ir redzējuši dažādas mācības sekotam līdzi. Jūs nesen izteicāties, ka mums ir jābūt gataviem jebkuram scenārijam. Tas izklausījās mazliet citādākā retorikā nekā tam, ka mums ir jāapzinās apdraudējums. Vai ir pamats uzskatīt, ka visa šī līdzekļu veltīšana, neapstrīdama līdzekļu piešķiršana, treniņi, iepirkumi tiešām ir daļa no atturēšanas, aizsardzības politikas, vai tiešām tas ir kaut kas vairāk, ko jūs teicāt? Jā, paldies par jautājumu, lai varētu arī precizēt. Viens vispirms par finansējumu. Nākamgad ir 2,4%, tad arī valsts aizsardzības finansēšanas likums līdz 27. Gadam pakāpeniski tieši tā nosaka šo secību, kādā veidā mēs nonākam pie 3%. Bet vēl ir jāatcerās to, ka jau šogad tiek piešķirt 200 miljonu eiro, un tas ir 5 gadu garumā kopumā 1 miljards vēl papildu šim te finansējumam, kas aiziet specifisku priekš pretgaisa aizsardzības sistēmas iegādes. Tā kā būtībā mēs jau nākamgad runāsim faktiski par 2,8%, jo 25. 26. Gadā mēs būsim ap 3%. Un par to mūsu gatavību? Un par to mūsu gatavību, tā kā principā pilnīgi skaidrs, kad mēs dzīvojam, kā arī gan eksperti, gan valsts amatpersonas ir izteikošās, mēs dzīvojam trauksmainos laikos, un, protams, kad līdz ar to mums ir jābūt gataviem tiešām jau kādiem scenārijiem, ir īpaši man kā aizsardzības ministram jārūpējās un jākoordinē šīs aktivitātes, lai pilnīgi pret visām, teiksim tā, visiem negatīviem scenārijiem, vai tas ir konvencionāli kaut kad tālākā nākotnē, vai tas ir konkrēti par hibrīda apdraudējumu, skaidrs, ka mums ir jābūt gataviem to, ko mēs redzam gan uz robežas, respektīvi migrācijas plūsuma izskatā, gan kritiskā infrastruktūra, kas mums ir jāsargā, tā kā noteikti ļoti daudz darāmā. Tā kā skaidrs, ka ja gribi mieru, gatavojies. Ja, bet, lai noslēgt sarunu uz tādas pozitīvākas nots, varbūt kādi vārdi gan karavīriem, gan iedzīvotājiem 11. Novembrim Lāčplēša dienai tuvojoties. Jā, paldies. Es domāju, ka tieši tā, nu, šī ir ļoti nozīmīga svētka mums, un tie ir skaidrs svētki, tie ir patriotismu piepildīti svētki. Un, protams, kad mūsu karavīrs tie Lāčplēša svētki, kurā mēs svinām mūsu brīvības cīnītāji, un tāpēc ļoti svarīgi, lai šajā dienā mēs apzināmies, ka mums veltam cieņu un godu mūsu karavīriem, tie, kas ir aizstāvējuši mūsu valsts gan vēsturiski, gan, protams, arī šodien aizstāv, un lai mēs visi kopīgi arī palīdzam mūsu karavīriem sargāt valsts, tā kā tas ir gan karavīri, mūsu brīvības cīnītāji svētki, gan tie ir arī mūsu visi kā sabiedrības, kas kopīgi sargā mūsu valsts arī svētki. Tā kā, paldies, protams, ka visiem beigsim, lai mums visiem piepildītu patriotismu svētki. Jā, paldies par sarunu.